mēs darām? Mēs braucam dabūt savus Tad mēs braucam savākt savus Labi, turpinām Mēs braucam no Gata Luisa savākt savus saldumus Es izaicināju viņu atdot man paku ar saldumiem Viņš ieliks storijam papsīs saviem sakotājiem, vai man atdot saldumu Viņš īstenībā man negrib dot, tāpēc mēs braucam viņus atņemt Piekot, jā, atņemt Un sakojam, kas notiks Un tad iesitīsim Jā Ja kas, Jelly, sorry, bet mēs vainosim tevi Gats kā parasti neatbild Slavenība Nu ko, jūs esat gatavi? Mums plāns tāds, mēs ar Jelly ejam pēc saldumu kastes Filips novērš uzmanību un Katrīna Smaidu Es smaidu Ok, es dzirdu, ejam Čau Sveiks Sveiks Kā iet? Viss forši Smok mašīna. Paldies. A, ko īsti vēlējies? Nē, nē, viss kārtībā, viss kārtībā. Neskaties atpakaļ, tāpēc, ka nu dzīve ir tikai uz priekšu, vai ne? Mēs izdomājām, ka mēs kasti gribam iedot kādam no jums jāparāda vispār, kas tie ir iekšā. Šis nav sponsorēts nekas, mēs vienkārši atdosim saldumu kasti ar daudz saldumiem un vēl viskaut kādiem brīnumiem. Es viņu noteikti izlozēšu Instagramā, tāpēc tev noteikti jāpiesko man Instagramā @viktorsblums. Tad ātrumā jūs kasti lidos pie jums. Es aizmirsu piebilst, ka izlozē un kastē iekšā nāks vēl viena īpaša lieta. Noteikti tu gribi uzvarēt šo kasti ar bonusa lietu, kuras neteikšu. Tas ir noslēpums, bet tu gribi. Es arī gribēju pateikt lielu paldies Gatim par to, ka viņš man atdeva kasti. Piesko Gatim un Luizem. Klausies, es nezinu, kā to pateikt, bet man patīk tās rokas. Es varu pieskarties. Tāds nonsens. Gats saka, ko tu gribi labāk. Atkal pieksies pie vlogiem. Momentnē nelika man mieru, tagad arī nelika pie maniem mieru. Visam jābūt izcīnējā. Mēs esam Siguldā un kā jau kārtīgiem latviešiem pien... Augšā, zik spoži! I don't see no colors. Where's my color blindness glasses? My first time seeing the sunset, yes? Watch this one. No cry, please, no cry. See. How does it look like? I see everything the same. It is so beautiful. Oh my God, Sigulda, you are amazing. Oh my God. You can do it. Es zinu, ka daudz izmā nav aktīvi, kas spiež laiks, tā kā tu var nospiest laiku un ierakstīt kaut ko komentārā, tas izmā baigi palīdz. Tā īstās pēc Justīnas, pasties... Tā, es to reklāmu. Pasties Justīnu. Katrīna! Tu redzēji, cik tas bija perfektis? Viktors ar tu līdz rulēsies. Jelly, tavs teis tev glābi! Kas tu tāds esi vispār, no kurienes tu esi ieradies? Ja Borat iz Kazakstāns! Very nice! Mēs uz kebab? Es tagad labprāt visu, kas slīd iekšā. Augšā lejā. Tā gribas ēst! Sils vai augsts nav? Viņš mēģina izvēlēties kebab. Tikai kebab vai komplekts? Kā es tik sarežģīju? Es gribu tikai kebab. Lielo kebabu, 5,60 miksiņš, ietīts papīrā, stālēs rokās un paņemt. Tā, es labi!
Viss. Es pateicu, jā, okay, tas viss. Es izstāstīšu jums ātri vienu lietu. Ieiekšā labierīcībās sāk savu liederīt un izslēdz gaisu. Un es tur tikai tāds idiots kustos, lai ieslēgtu iekšā un neko vēl joprojām tumsa. Un beigās neieslēdzās. Kas notika, Filiks? Es domāju, ka es tā kā atcerēšos. Tev vajag outro nofilmēt. Hei, paldies, ka nosties. Nospied like, abonē, neaizmirst piedalīties izlozēks, kas notiks manā Instagramā, @viktorsblums. Viss pateikts! Tiekās vienāk! Piesku un tiekās vienākamajā video!